Re! Viss ēters ir te! Latvijas Olimpiskās komitejas mājaslapā pulkstenis rāda laika atskaiti līdz Pekinas Olimpisko ziemas spēļu sākumam. Šobrīd 10 dienas ar kapekām atlikušas, līdz sāksies vēl viens 4 gadus notikums, kas būs jau otrais pandēmijas apstākļos, pēc tikai pērnvasara aizvadītajām Tokijas spēlēm. Kas pašlaik ir zināms par sacensību norisi un gaidāmajiem sadzīves apstākļiem? Cik plaša būs Latvijas delegācija Ķīnā? Par aktuālo šorīt interviju ar Latvijas Olimpiskās komitejas ģenerālsekretāru Latvijas delegācijas Pekinā vadītāju Karolīnē. Labrīt. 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 Es par to pulkstenīti plūk te planšetē skatos. 10 dienas, 2 stundas, 3, 4 minūtes, 3, 1, 30 sekundes. Nu tā kā nāk liek virsū. Nāk kā vilnas virsū. Ko tas, nu, kāda emocija tas jums rada, ko tas izstaro? Nu, tāds stresu satrau, vairāk no satraukuma. Nē, es domāju, kad līdzīgi kā vakar jau mūsu, nu jau zināmie karogi nesēji teica, tas ir pozitīvs satraukums, tā ir pozitīva atbildība un beigu galā var teikt par sportistiem, viņi ir 4 gadus gatavojušies un viņiem šīs sacensības ir ļoti atbildīgas. Vissvarīgākās 4 gadē un viņi gatavojās ar vislielāko atbildību, dara visu iespējamo, lai, protams, nu, kas ir aktualitāte mūsu vīrušis, kas traucē visu padarīšanu, bet tanī pašā laikā viss tiek darīts tā, lai viņi attiecīgi sagatavotos, aizbrauktu. Nu, cik jau pašlaik no Olimpiskās komitejas viedokļa var teikt, jā, nu, mēs esam gatavi spēlēm. Tā gatavības glāze ir pilna, nu, līdz 90%, līdz 95%. Nē, es teiktu par visiem 100, jo man tai skaitā rītā pirmie cilvēki, pirmie sportisti un treneri dodās Pekinas virzienā un būs arī tāda mēdiju atvadīšanās, pavadīšana no komandas labie vārdi pēdējās intervijas klātienē. Un Latvijas sportists caur Helsinkiem dosies uz Pekinu. Cik stundu lidojums būs? Es nepateiktu. Līdz Helsinkiem ļoti maz, bet no Helsinkiem ir pozitīvā lieta. Mums ir lielisa sadarbība ar pašu Finnairu, ar, ja es nemaldos, 7 olimpiskajām komitejām, kur mēs kooperējamies uz čarter reisiem. Un tad to burbulu izdodas saglabāt arī avio šajos Finnair reisos brauks tikai olimpiskās delegācijas. Nu, tā ir laba ziņa. Tas nozīmē, būs drošāk. Būs drošāk. Jā, nu vakar uzzinājām karognesējus. Kolēģi bija mēģinājuši prognozēt, kas būs karognesē. Uzminējāt? Nē, netrāpīja. Bet cik liels bija diskusijas par karognesē izraudzītāju? Man liekas, ka līdzīgi kā Tokijā, nu, mums ir jāņem vērā, ka gan Tokijā, gan Pekinā mums pārstāvēja komandas. Un man liekas, ka tas ir tāds lielisks piemērs, kad hokejas komandas kapteinis, tieši kapteinis, kas vada arī savu valstsvienību laukumā un ir centrālā figūra, protams, galvenais treneris un ir kapteinis, viņš ir centrālā figūra komandā un arī tāpēc šī izvēle bija diezgan vienkārša no puišiem sniegt šo iespēju nest karogu Laurim Dārziņam un par sieviešu pārstāvu, kas ir jauninājums no Tokijas spēlēm, kad ir jābūt vienlīdzībai, tad arī šis pie tā, kad Elīze ir aizvedījis 3. Olimpiskās spēles, un kā viņa pat arī vakar pieminēja ļoti konkrēti, tās ir viņas noslēdzošās spēles, viņa ar lielu pieredzi, un tāpēc arī šādi divi pieredzējuši cilvēki ir mūsu karognesē, kas man tā liekas ir ļoti atbilstoši, un arī viņi vislabāk nu, mūs parādīs. Ja mēs delegāciju kopumā iezīmējam, 57, ja? Pareizi saprotu. Jā. Sportisti, tāds atkārtots rekords, laikam, plašuma ziņā, un hokeja izlase bez šaubām to kuplina. Bet kā šogad ar to statistiku vidējo? Cik jauna mūsu izlase ir, cik ir jau iepriekš spēlēs pieredzējuši, cik vispār debitanti? Raimonds pieminēja, kad ir 17 debitanti ir hokejā, un attiecīgi ir, nepateikšu, precīzu skaitli, bet ir vēl 8-9 sportisti, kas arī ir debitējuši. Tā kā tas skaits ir pietiekami liels, un tā aktualitāte arī ir liela. Un, kā jau mūsu galvenais treneris Harijs Viltoliņš teica, kad ir šīs pēdējās sarunas par to, kad varēs vēl ņemt
iespējams rezervists līdz uz Tokiju. Tā kā iespējams vēl, tāpēc šis skaitlis nav nofiksējies un viņš var mainīties, kad varbūt vēl kaut kādas izmaiņas. Un es domāju, ka tad, kad spēles sāksies, mēs varēsim konkretizēt ciparu, cik ir debitanti un... Jā, nu, kam ir pirmās spēles? Jā, nu skaidrs, ka sportisti ir tie galveno lomu izpildītāji, bet nu nekādīgi bez atbalsta personāla. Ārsti, tehniskais personāls un tamlīdzīgi. Cik liels ir tas atbalsta plecs, kas dodas kopā ar mūsu sportistiem uz Pekinu? Nu, jāņem vērā, kad ir 57 sportisti, atbalsta plecs ir 60 cilvēki. Uz katra mazliet vairāk pa vienu. Ir atšķirās, jāsaprot tas, ka atšķirās sporta veidi. Uz hokeju komanda viena ir visa apkalpe. Viņiem ir savu, kā viņi pieraduši strādāt parasti pasaules čempionātos. Viņiem ir savu 14 cilvēku, kas viņus pilnībā nodrošina. Uz pārējā fona arī ir ļoti liela specifika, kad ir sporta veidi, kur ir atlētas treneris, ir sporta veidi, kur ir atlētas treneris, ir smērētāji, ir tehniskais personāls, kas konkrēti rūpājās vai nu par bobsleja kamanām vai par kamanām, skeletonu. Tā kā nu, ir zināma specifika un tāpēc arī šis skaits. Varētu likties, kad ir liels, bet es varu teikt, ka mēs ļoti optimāli un beigu galā mūsu būtība ir tas, lai mēs nodrošinātu mūsu sportistu vajadzības. Un ja sportists saka, mums vajag tādu konkrētu cilvēku, lai viņš darītu konkrētu funkciju, nu, tas ir mūsu uzdevums aizvest šo cilvēku. Un sniegt šo nepieciešamo atbalstu, lai parādītu labāko sniegumu. Par atbalstu un arī par prasībām, bet šobrīd no tās otras puses, no uzņemošās puses, no Ķīnas, no Pekinas. Kas ir zināms par to, cik grūti vai cik stingri būs šajā reizē? Jo mēs zinām, ka testi pirms izlidošanas, Jā. Tests ielidojot lidostā, kā tur dienu, ekspres pārbaudes. Vai tā Tokijas pieredze nu, nosacīt, ne jau visiem sportistiem, kas ziemā brauc, pasarā, bet vai kopumā tas kaut kā palīdz gatavoties, kā izdzīvot šo formātu? Nu, Pekina šādā kontekstā būs sarežģītāk, jo mēs esam vienā lielā burbulī. Mums ir trīs olimpiskie ciemati. Ir Pekina, ir Yanjing, kas ir pa vidu, un Zhangjiakou, kas ir vēl tālāk. Un šie trīs ciemati lielākā izaicinājums ir loģistika. Loģistika un apkalpot visu nepieciešamo nu, delegāciju ar lietām un kontrolēt situāciju. Tāpēc mums arī ir šis atbalsts personāls, medicīna, vispārējais, lai mēs esam komanda, viena liela komanda, kas beigalā arī rūpēsies. Un to mums arī pierādīja Tokija. Bija mazā komanda, bet sportisti viens ar otru un šajā gadījumā pat iespējams viņi neredzēsies. Viņi vienalga jutīsies kā komanda un būs jau konkrēts izveidojies mikroklimats. Vēl vasarā Ķīna pauda, ka ļoti grib, lai spēles notiktu ar skatītāju klātbūtni. Pēc tam situācija kļūst ar vien sarežģītākajiem. Pat Ķīnai īstenojot ārkārtīgi stingrošo nulles pieeju Covid izplatībai. Šaubas par to, vai skatītāji varēs būt tribīnēs ar vien auga. Nu, kā tad... Ir skaidrs tas, kad no pasaules skatītāji nebūs. Un attiecīgi uz to... Pēdējās ziņas ir tas, ka būs kaut kādas konkrētas grupas. Es nevaru pateikt, kā viņas tiks izvēlētas, bet kaut kādi cilvēki skatītāji būs. Bet es domāju, ka sporta pasaule vispār ir nonākusi līdz tam, kad šāda līmeņa sacensībās te ir rezultāts. Un arī mūsu sportisti, visi, kas brauc, viņiem interesē rezultāts. Protams, tās emocijas, atklāšanas ceremonija, Tas ir svarīgi, ka skatītāji, jo viņi iedod tādas sajūtas, kādas vēl nekad. Bet mēs zinām, ka rezultātā ļoti bieži tas sestais Latvijas spēlētājs, kā saka hokejā, bet nu ne tikai, ir arī svarīgs. Nu, tiešām, protams, bet mums sestais laukuma spēlētājs un fans būs pie ekrāniem, sekos līdzi, un mēs arī no savas puses visu daram tā, lai sabiedrība iepazīst sporta veidus, iepazīst sportistus un iepazīst katru startu atsevišķu, un mums būs iespēja sekot no arī ar jūsu palīdzību līdzi katru sportistu startam, un beigās arī iedot to emociju no Latvijas, iedot Pekinā mūsu sportu.